Šis ir nenoteiktības laiks, ir jācer un jāturpina iet, jāveido attiecības un jāuzticas tuvajiem. Šādu vēstījumu Ziemassvētku dievkalpojumā saka mācītājs Linards Rozentāls. Viņš papildina, ka Ziemassvētku laiks ir svarīgs, lai rastu apziņu. Kristietībā ir tāds ļoti skaists simbols taurenes, kas patiesībā vēstī, ka mūsos katrā ir kaut kāds taurenes, kas vēl nav piedzimis. Un tā ir tā sakustēšanās, tā ir tā dzīves izmaiņa, tas ir tās pārmaiņas, ko man liekas ienes Kristus dzimšana. Sanākušie saka, ka viņiem šodien galvenais ir pavadīt laiku ar mīļajiem. Bez baznīcas apmeklējuma Ziemassvētku vakars esot nepilnīgs. Iet uz baznīcu, tas ir man jau no senatnes, kad mana mamma vēl bija dzīva, tad 24. decembrī ir mana tēta dzimšanas diena. Un neskatoties uz to, ka šajā dienā mēs vēl centāmies paspēt sakārtot māju, sagādāt ēdienus un gaidījām ciemiņus, mēs vienmēr atradām laiku, lai aizietu uz baznīcu. Šis gads ir tāds liels pateicības laiks, jo mums tiešām tik tiešām daudz dots un ir vienmēr jāatrenē sevi atrast laiku un atrast to sirds dziļumu arī pateikt paldies par to, kas ir dots. Vecāki ar bērniem saka, ka Ziemassvētkos jāparāda, ka baznīca nav kaut kas svešs, no kā būtu jābaidās. Daļa mazo to jau ļoti labi sapratuši. Ko tu vēlē citiem Ziemassvētkos? Iet. Iet? Jā. Jāiet kaut kur visiem, ja? Jā. Uz baznīcu vai citur? Uz baznīcu. Novēlējam gan katrai paudzē citi, bet visi no sirds. Visai pasaulē mieru. Bet tas nav tik viegli, kā redzams. Rotaļlietas. Kādas rotaļlietas tev patīk? Spēļu zirdziņš. Tu arī visiem citiem spēļu zirdziņu, ja? Jā. Gaišus un mierpilnus svētkus vēlot, Dāvids Frenenpalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.